Varētu kaut kur aizbraukt brīvdienās. Bet tikai nekur tālu. Varbūt uz Lietuvu? Bet tur jau mēs esam bijuši. Nē, tā gluži nav. Līdz šim Kaunijai esam tikai cauri braukuši. Un iespējams arī jūs. Raidījums tapis sadarbībā ar Kaunas IN. Labrīt no rītā. Mums pirmā nakts šeit Kaunijā ir aizvadīta. Dzīvojam mēs viesnīcā Hof, kas ir īstenībā pašā centrā, uzreiz ļoti tuvu Gājai ielai. Un šodien mēs savu dienu sāksim uz velosipēdu. Vēl jau tur pietupienas taisa un sildās un taisa visādi rīta rosmi, lai varētu 2 stundas nosēdēt uz rīteņa. Šos velosipēdus var izīrēt viesnīcā Babilonas, bet mēs vienojāmies, ka no rīta tos atgādās līdz mūsu viesnīcai. Savu braucienu sāksim pa Laisvas, jeb Brīvības aleju. Izrādās, šī ir viena no garākajām Gājēju ielām Eiropā. Un vēl kas ir interesanti, šī iela precīzi norāda austrumu un rietumu virzienu. Pastaigājoties pa Laisvas aleju, jums ir unikāla iespēja iepazīties ar īpašo un bagātīgo Kauņas starpkaru modernās arhitektūras mantojumu, kas atspoguļo savulaik uz šejieni pārcēlušos inteliģenci. Līdz šim Kauņa ir gandrīz vienīgā pilsēta pasaulē, kur tika uzbūvēts un joprojām ir saglabājies tik daudz modernisma stila ēku. Alejā ir daudz kafejnīcu, bāru, restorānu un jauku veikaliņu. Tā ir iemīļota pastaigu un tikšanās vieta. Piestājām pie Jurģa Mačjūna laukuma. Šis ir pasaulē pirmais laukums, kurā nav iespējams nokļūt un kurš gājējiem pat īpaši nav redzams. Laukumu ieskauj 3 ielas, kuras dienas gaišajā laikā parasti ir mašīnu pārpilnas, tāpēc tajā nav iespējams īsti ieiet. Esam pievarējuši to lielo kalnu un esam tagad nonākuši Kauņas ozolainē. Un šī ir lielākā ozolu birsa Eiropā. Un šī parka teritorija ir 84 hektāri liela. Parka teritorijā ir milzīga statuja ar sumbru, kas atgādina, ka pirms vairākiem 100 gadu šeit dzīvoja un pa šo teritoriju staigāja šie milzīgie dzīvnieki. Pēc atpūtas parkā mūsu ceļš ved lejā no kalna un dodamies izglītot savus bērnus un, protams, arī sevi. Man ļoti patīk muzeja, un mēs esam atbraukuši uz Lietuvas izglītības vēstures muzeju. Muzejā mūs sagaidīja lieliska gide, kas spēja tik ļoti ieinteresēt gan mūsu pieaugušos, gan arī bērnus, un mums visiem bija arī iespēja aktīvi darboties. Ir cilvēki, kas veido smaržas, un viņi izvēlējās kādu gleznu. Un tad pretī tai gleznai viņi ir speciāli izveidojuši kaut kādas smaržas. Ja tad man interesē meitene slīkst avotā. Kāda te var būt smarža? Šitā smarža ir tik labi. Es sajūtu kalmes. Kalmes, es zinu, kā kalmes smaržoja mūsu ezerā kalmes. Vispār man ļoti patika šis muzejs un arī diezgan tāda nostalģija, jo daudz tādi priekšmeti ir, kurus es arī pirmajās klasītēs man sanāca tādus redzēt, turēt rokā. Piemēram, es ļoti labi atceros to žurnālu veco, kas tur stāv uz galda. Lotte, kā tev patika?
Man ļoti patika, bija viss kaut kas, ko darīt. Patika tās brilles, kur pielika bildi, kur bija 2 bildes, un tad, kad atvilka tālāk, tur viena bilde rādījās. Nu, Rodīt, kas tev patika? Man patika tā mamuta kauls. Jā, tas stāstīja mums, kad Raka šeit taisīja pacēlāju, tad noraka kalnu un atrada reāli īstā mamuta kaulu. Nu, ko es varu pateikt par muzeju? Īstenībā mums stunda, pat vairāk kā stunda aizlidoja vienkārši nemanot. Noteikti jums iesakām, būs gan interesanti jums pašiem, gan arī kopā ar bērniem. Īstenībā nekad nebija aizdomājies, kā šis mācību process ir, kad ir sācies un kā ir vispār sākušās skolas, augstskolas un vispārējais. Kas stāstīja, ka bagātie kādreiz varēja atļauties ņemt zinātniekus un skolotājus, kas māca viņa bērnus, bet, piemēram, nabagajiem nemazām nebija tādas iespējas. Bija kaut kādas sagatavošanās skoliņas, kur varbūt mācīja tev skaitīt, mācīja kaut ko rakstīt, varbūt tā. Bet visā visumā iesakām bija reāli interesanti. Esam labi pasportojuši, esam izbraukušies ar riteņiem, esam pat uzbraukuši vēlajā kalnā. Esam izglītojušies, esam bijuši vienā muzejā un tāda sajūta, ka mēs esam nonākuši vēl vienā muzejā. Mēs esam atbraukuši uz Bernēlio krogu, kur mums ir paredzēts pusdienas ar visām gleznām un ar visiem inventārā atribūtikām, kas šeit atrodas. Vecas sienas tiešām izskatās, ka šīs koka sienas viņas nav labotas, viņas nav restaurētas. Viņas šeit kā ir 100 gadi atpakaļ bija, tā arī tagad ir palikušas. Mums pusdienās šodien visiem ir sulīgā Kievas kotlete. Es nezinu, kā tas trāpās, bet vienmēr man atnes mazāko porciju. Es nezinu, vai viņi vienkārši redz, ka es esmu lielāks par citiem, ka man vajag mazāk ēst. Diētu tev vajag. Jā, lai es ieturētu diētu un būtu vienāds tīvīts kopā ar visu pārējo familiju vai ko. Bet reāli man atnes mazāku. Mazāka kotleta, tev mazāka porcija. Tev izstāsta, ka neko neatnes. Tukšs šķīvi. Kaunijā ir moderns turisma informācijas centrs, un tā kā Kauņa pagājušo gadu bija Eiropas kultūras galvaspilsēta, tad šeit var iegādāties arī suvenīrus, kas ir veltīti šajam notikumam. Šī caurspīdīgā siena ir Kauņas karte, kas ir veltīta 2022. gadam, kad Kauņa bija Eiropas kultūras galvaspilsēta. Kauņas ciemiņiem ir ļoti ērti, jo šie bukleti, kas parāda dažādus maršrutus, ir sadalīti pa interesēm, pa tēmām. Piemēram, šis buklets parāda, kur var doties kopā ar bērniem. Šeit var noķert kultūras šoku, šeit var iztaigāt visas vietiņas, kur ir filmētas dažādas filmas, un, protams, arī informatīvie bukleti, kur ir pilnīgi visa informācija. Esam atnākuši līdz kara muzejam, bet ko es gribu uzreiz pateikt? Viens liels bonusiņš ir tas, ka mūsu viesnīca ir pašā centrā pie Gājēju ielas. Tepatām viss ir uz vietas, tepatām bija informācijas centrs, tepatām netālu bija tas pirmais muzejs. Skatītāji, nekautrējieties, nākat ar mums! Esam iztaigājuši un iepazinuši jau šodien otro muzeju. Es domāju, mums šajās 3 dienās būs vairāk muzeju iztaigāt nekā pēdējo gadu laikā. Bet arī šis muzejs mums bija ļoti iespaidīgs un ar visu to, ka mēs gidam prasījām, lai viņš
mums nedaudz ātrāk izved cauri, tik un tā tas mums aizņēma stundu. Viņš pats par sevi ir diezgan plašs un milzīgs ar daudz dažādiem eksponātiem, sākot ar ieročiem un beidzot ar uniformām un šaujamajiem un visādām citām ar armiju saistītām lietām. Man ļoti patika, ka tur bija džips, ar kuru 40 gadus atpakaļ brauca ar viņu. Augšā pie griestiem karājās lidmašīna. Tas arī man ļoti patika, un viņa vēl bija oriģinālā lidmašīna. Man iespaidīgi likās redzēt to avarējušo lidmašīnu, kura veica lidojumu pāri Atlantijas okeānam, bet netika līdz Lietuvai, un piloti gāja bojā kaut kur Polijas mežos. Kad iztaigājuši esam šo muzeju, tad tu tikai sāc aptvert to, ka šo visu mūžu, ko mēs dzīvojam, ne tikai mūsu mūžu, bet arī visus iepriekšējos 100, 200, 500 tūkstotus un visus pārējos gadus, cilvēki ir visu laiku karojuši, visu laiku viņiem ar kaut ko viņi nav apmierināti, kāds mēģina iekarot kādas zemes. Un it kā tāda sajūta, ka mēs dzīvojam jau ļoti, ļoti mierīgā laikmetā, bet tik un tā pašās beigās mūs ieved telpā, kurā ir daudzas relikvijas, kas ir saistītas ar Ukrainas karu. Un mēs saprotam, lai arī mēs dzīvojam jau 21. gadsimtā un ļoti, ļoti mierīgā laikā, arī tagad tādas pašas relikvijas ir no kara, kādas bija 40, 100 un 1000 gadu atpakaļ. Tā kā cilvēki vēl joprojām nav iemācījušies sadzīvot viens ar otru, sadzīvot mierā un bez šādām asins izliešanām. Es domāju, ļoti ceram, ka Ukrainas karš varētu būt viens no pēdējiem un beidzot cilvēki varētu iemācīties sadzīvot vienam ar otru, dibināt ģimenes, radīt bērnus, vienkārši dzīvot foršā, skaistā savā valstī un priecāties par to, kas jums ir. Muzeja apskates noslēgumā gids uzved mūs tornī, no kura paveras lielisks skats uz pilsētu. Gribējām atbraukt uz baseinu, bet mums te nelaiž iekšā. Izrādās Lietuvā šeit ir sākumā mums ir jāpiereģistrējās ADC parkingā. Un tikai pēc tam mēs tiksim iekšā, tikai tad attaisīsies šlagbaums. Tas nav tā kā pie mums Latvijā piebrauc, noskanēja, kaut kur samaksāja un brauc. Tā kā, ziniet, ja jūs gribat atbraukt vai nu uz arēnu, vai nu papeldēt uz arēnu, tad te vispirms... Jāpiereģistrē mašīna vispirms un kartu vēl jāpiereģistrē. Pēc 2 muzeju apmeklējumu mēs esam nopelnījuši arī nedaudz atpūsties un relaksēties. Esam atbraukuši uz Žalgiris baseinu, nopeldināt mūsu bērnus. Es ļoti ceru, ka arī mums lielajiem šeit kaut kas atradīsies, vai kāda džakuzi, vai kāda pirtiņa. Ir patīkami vakarā pēc tādas aktīvas darba dienas atnākt nopeldēties un relaksēties. Patiešām šeit ir ko darīt arī mums pieaugušajiem. Mēs varam pasēdēt džakuzi, ieiet saunās. Bērni var papļunčāties vēl baseinos. Bērniem vēl ir spēks papļunčāties baseinos, tā būtu pareizāk teikt. Mums ar Leldi īstenībā ir baigi forši pasēdēt kaut kur siltumā, siltos džakuzi. Šeit ir labi, ka džakuzi ir ļoti lieli, tad vienmēr būs vietas. Īstenībā, kamēr mēs tagad šeit filmējam, mēs tos bērnus tikai esam pierunājuši, lai viņi atnāk šeit pie mums. Īstenībā jau viņi nav ar mums kopā. Viņi visu laiku kaut kur pazūd. Labi, Lotte nedaudz mazāk, bet Rodis tas vispār nevar nosēdēt. Man liekas, ka Rodis ir izmēģinājis visu, kas šeit ir, izņemot saunas. Rodī, rītā speciāli dēļ tā, ka tev ir tik daudz enerģijas, mēs paņemsim nevis 2 muzejus, bet jau 3 muzejus. Jā, un nedrīkstēs čīkstēt, ka vairs nav spēka un sāk kājas. Nu, liec, žāvēt.
Un tā ir tēma. Jā, mācieties pārējie. Reāli krūtā. Ieliki 20. Oi, kāds? 10 sekundes. 10 sekundes un gatavs. Toču 8 līdz 10 sekundes. Salusais. Nu nav pilnīgi savs, bet daudz Bet savs. tādas var forši ielikt somā. Jā, mierīgi. Šī ir lieliska iespēja, lai šodienu šādi mēs arī uz šādas foršas un patīkami relaksējošas nots nobeigtu. Tā kā ar labu nakti jums. Mēs vēl aiziesim nelielās vakariņās. Protams, mums vajag iestiprināties, lai rīt atkal mums būtu spēks visai garajai dienai. Tā kā tiekamies rīt no rīta. Pēc gardām vakariņām bērnu pierunāti aizejam vēl uz turpat blakus esošo Vienības laukumu. Vienības laukums ir viena no svarīgākajām pilsētas vietām Kaunijā. Laukuma rekonstrukcija tika pabeigta tikai nesen. Laukums bija ļoti sliktā stāvoklī, bet tagad šeit ir izveidoti mākslīgi uzkalniņi, apgaismotas strūklakas, amfiteātris un strauts, kurā var peldēties siltā laikā. Mākslīgā ainava tika izveidota, lai apvienotu dažādas paudzes. Šeit var braukt ar skrituļdēļiem un velospēdiem, spēlēt dažādas spēles vai vienkārši atpūsties. Labrīt! Čau, labrīt visiem! Šodien mums ir otrā diena šeit Kaunijā un atkal solās ļoti aktīva un piedzīvojumiem bagāta šī diena. Un mūsu diena sākas ar muzeja apmeklējumu, kas ir tikai dažu minūšu attālumā no mūsu viesnīcas, un tā nosaukums ir Tado Ivanauskos zooloģiskais muzejs. Kauņas Tadas Ivanauska zooloģijas muzejs dibināts 1919. gadā un ir viens no vecākajiem muzejiem Lietuvā un Baltijas valstīs. Muzeja dibinātājs bija slavens lietuviešu dabazinātnieks profesors Tadas Ivanauskas. Beidzot, es redzu, kā Cirulis izskatās. Tā tikai spogulī visu laiku redzu. Tagad redzu, kāds ir lauku Cirulis. Pēc gadsimta pastāvēšanas muzeja zooloģijas kolekcijā ir aptuveni 300,000 dzīvnieku eksponātu. Ekspozīcija ir izvietota 3 stāvos, 6 zālēs un 96 izstādēs. Mums šajā muzejā bija dota tikai stunda, bet iespējams mēs varētu pavadīt vēl 1 stundu vai pat vēl 2 stundas. Šeit ir tik daudz eksemplāru šajā muzejā, ka šis ir tās, ko mēs jums ieteiktu noteikti. Tik daudz eksemplārus īstenībā nevienā muzejā kopā ar dzīvniekiem, ar taureņiem, putniem un citiem kaut kādām čūskām, reptīļiem. Īstenībā nekur neesmu dzīvē redzējis tik daudz. Tā kā noteikti, es domāju, ģimenēm ar bērniem šis būs ļoti, ļoti interesants piedzīvojums. Bet pēc šī muzeja mūs jau gaida gids, ar kuru kopā pavadīsim turpmākās 2 dienas. Kaunijā pie mājām redzat šādu zīmi. Tas nozīmē, ka šī māja ir saistīta ar ebreju vēsturi. Kaunijā dzīvo vairāk kā 300,000 iedzīvotāju, un šī pilsēta ir otrā lielākā Lietuvā uzreiz pēc Viļņas. Starpkaru periodā tā kalpoja kā Lietuvas pagaidu galvaspilsēta, kad no 1920. līdz 1939. gadam Viļņu sagrāba un kontrolēja Polija. Šajā periodā Kaunijā tika veicināta bagāta kultūras un akadēmiskā dzīve, mode, neskaitāmas art deko un lietuviešu stila celtniecības. Pilsētas starpkaru arhitektūra tiek uzskatīta par vienu no labākajiem Eiropas art deko paraugiem un ir saņēmusi Eiropas mantojuma zīmi. Tas veicināja Kaunijas nosaukšanu kā pirmo pilsētu Centrāla Eiropā un Austruma Eiropā, kurai piešķirts UNESCO dizaina pilsētas status. Pirms vairāk nekā 10 gadiem mākslinieks Vitenis Jakas ievācās šajā pagalma mājā un pamanīja, ka kaimiņi neiedziļinās un nespēja atcerēties pagalma kopīgo pagātni. Mākslinieks sāka gleznot uz ēku sienām agrāk dzīvojušo ebreju ģimeņu fotogrāfijas un saņēma lielu atbalstu. Pagalmā viens pēc otra uzradās citi objekti. Darbojas jauni mākslinieki, notiek kaimiņu svinības, kā arī brauc tūristi. Nākat
iet iekšā, nekautrējieties. Šis folkmūzikas muzejs ir pirmais un vienīgais muzejs Lietuvā, kas veltīts tautas mūzikas kultūrai. Tajā ir vairāk nekā 7000 eksponātu, sākot no Lietuvas un starptautiskiem mūzikas instrumentiem līdz audio ierakstiem, fotogrāfijām, vēstulēm un plakātiem. Šis bija jautrs un skaļš muzejs. Es domāju, noteikti patiks visiem bērniem, jo šeit var trokšņot. Var izmēģināt visus instrumentus. Apkārt vienkārši skan no visām malām, tiešām ir troksnis. Un mums beigās patika tā dziesmiņa, kas mums sanāca ļoti stilīga. 2 muzeji un galerija ir redzēti, laiks ir pusdienām. Esam uzlādējuši baterijas šajā picērijā. Un tagad ne tikai Jurģis ir kā drakons, tagad arī mēs visi pārējie esam kā drakoni. Mums atnes 6 lielas picas, protams, ka mēs daļu neapēdām, uzēdām vēl saldējumu, bet tiešām esam uzlādējuši savas baterijas. Un esam gatavi atkal turpināt savu darbā dienu, un tagad iesim uz Vecpilsētas centru. Šobrīd atrodamies vienā no Kauņas svarīgākajām vietām – senajā Kauņas rātslaukumā. Agrāk šeit bija tirgus, bet šobrīd šeit ir daudz skaistas āra kafejnīciņas. Un man aiz muguras ir Kauņas pilsētas muzejs, kurš šobrīd, diemžēl, atrodas rekonstrukcijā. Basketbola muzeja apskats iznācām šeit uz laukumu un satikām Braļukas, Nauri un Normundu Macijas. Un mēs sarunājam, uzspēlēsim vienu mazo draudzības maču tūlīt. Ir! No vēl viena. Oho! Iespēl, būs labi. Ar draudzīgu rezultātu noslēguši spēli, atvadījušies no Braļukiem, dodamies Kauņas pils virzienā. Kauņas pils Nemūnas un Nēras satekā tika uzbūvēta 14. gadsimtā, lai atvērītu krustnešu uzbrukumus. Lietuvā tā ir ne tikai viena no pirmajām mūra pilīm, bet arī vienīgā ar 2 aizsardzības sienu rindām. Ap šo gotika stila aizsardzības celtni veidojās apdzīvota vieta, kas pārauga pašreizējā pilsētā. Pili ilgi nekavējamies, jo vakars ir paredzēts bērnu izklaidēm. Un, protams, bērni to nevar jau sagaidīt. Ātri pārģērbamies viesnīcā un dodamies uz izklaides parku Uno parku. Lai arī bija sācies neliels lietus, mēs nedrīkstējām pievilt bērnus. Tādēļ noklausījāmies visas instrukcijas un devāmies izmēģināt vieglāko no trasēm. Tā variants jāiet ar bērniem kopā, lai varētu no muguras viņus pievaktēt nedaudz.
Varbūt kādreiz bērnībā es kaut ko tādu gājis, bet centos visu laiku izvairīties, bet nu. Es jau uzreiz teicu, lai viņš nekāp. Iziešu pušu. Šito trāsēs jau beigās būs profiņš. Tā nav vieglākā trase? Ir, jā. Kāpēc tev tas bija jāsaka mikrofonā? Es to izdarīju. Tas bija kaut kāds. Divas no visiem bija īstenībā ļoti rāks. Aptīsimies, kas rītā ar maniem muskuļiem. Patika? Jā? Rodi patika? Jā. Gribētu vēl, jā? Jā. Nē, pietiek. Ļoti labi. Oi, ko labi, ka lietiņš uzlika, ka nav jāiet pārējās visas tās. Bet ir laiks vakariņām. Esam tikuši šodien arī pie vakariņām un esam atbraukuši uz ļoti interesantu vietu. Varbūt vieta ne sevišķi interesanta, bet pats restorāns, kur esam atbraukuši, ir ļoti interesants. 3 veci autobusi ir salīmēti kopā, samitināti. Un šajā vietā autobusos iekšā ir uztaisīts restorāns, un šeit ne tikai ir restorāns, šeit arī ir, var redzēt, ka dzīvā mūzika ir pa vakariem. Šeit ārā ir, protams, teritorija ar lielu, nevis lielu, bet tādu vidēju skatuvīti, kur brīvdienās iespējams notiek kādi koncerti. Ja nelītu lietas, noteikti mēs sēdētu ārā, bet tagad mēs sēžam šeit iekšā, jo tiešām lietuviešiem ilgi gaidītais lietus ir pienācis, viņš arī iztraucēja mums Uno parkā, nedaudz patusēties vairāk pa kokiem. Es domāju, ka DJs ir arī speciāli pielīdz pie pults, ka mēs ne tikai pabaudīsim ēdienu, bet mēs arī pabaudīsim mūziku šovu. Žēl, ka šodien ir ceturtdiena, ja būtu piekdiena, iespējams šeit arī cilvēki būtu vairāk un būtu liels tusiņš. Man ļoti garšoja saldēja, sapēdu kādu pusi un man vienkārši ļoti slikti palika, bet es tāpat visu apēdu un man tagad tāds sajūta, ka es izvemšos. Bet no visu ēdienas bija ļoti garšīgs. Lasis bija ļoti garšīgs un tie rīsi tik garšīgi un tas saldējs arī bija ļoti garšīgs. Nu, tagad mēs braucam uz viesnīcu, ejam gulēt un satiksimies rīt. Peace! Labrīt! Pēc nepilnas pusstundas brauciena no Kauņas centra esam nonākuši vienā no skaistākajām Lietuvas vietām. Par šo vietu varētu teikt tā. Nav vajadzības braukt uz Itāliju, lai sajustos kā Itālijā. Pažaislas ansamblis ir viens no skaistākajiem baroka ansambļiem Lietuvā. Ansamblis tika uzcelts 17. gadsimtā Kamalduļu klostera vajadzībām. Šo visu skaistumu veidoja Florences meistari. Klosteris ar savu skaistumu bija labi pazīstams Eiropā. Diezgan krāšņi te ir. Tajā ir viesojies Zviedrijas karalis Kārlis 12., Krievijas imperators Aleksandrs I un Nikolais I. Klostera dienvidu daļā šobrīd ir atvērts sakrālais Pažaislas klostera ansambļa muzejs, bet blakus ir izveidots unikāls viesmīlības komplekss Monte Pacis, kurā var apmesties un pagaršot vēsturisko smuku ēdienus mūsdienu interpretācijā. Esam iztaigājuši klosteri. Protams, iekšā ir ļoti grandiozi un ļoti skaisti. Viens ir noteikti, kas ir vajadzīgs, tas ņemiet gidu, jo gids jums izstāstīs daudz informācijas, ko jūs droši vien paši nekad neuzzināsiet un nedzirdēsiet nekur. Un tā kā šis ir klosteris, tad ļoti cerējam, ka redzēsim arī meitenes, mūķenes. Nu, nekas gan citu reizi. Bet tūlītām kāpsim busā un brauksim uz
laivu izbraucienu pa viņu vietējo, kā viņi sauc, vietējo Kauņas jūru. Beidzot mums ir pienācis tas brītiņš, ka mēs varam mierīgi pasēdēt, mums nekur vairāk nav jāsteidzās, mums nekur nav jāiet, un mēs varam pabaudīt izbraucienu ar laivu. Mums aptuveni ir paredzēta stunda šeit, ko pavizināties. Mēs varēsim pavizināties, nedaudz arī pasauļoties, uzlidosim ar dronu, apstīsimies, kā šeit izstās no augšas, bet tiešām šo 3 dienu laikā beidzot ir tāds dienas laikā tāds relaksiņš, ko mēs pabaudīsim. Meitenes jau ir iekārtojušās aizmugurē. Laiks ir ideāls priekš izbrauciena. Vispār nav vējš, ir ļoti silts. Te ir ļoti ārti krāsa. Es ieteiktu šeit. Neko nedarīt. Ne? Jā, sēdēt. Mēs iesakam neko nedarīt, vienkārši beidzot atpūsties. Mēs braucam pa upi Nemūnu. Laiku atpakaļ šeit ir iesaistīts HES, un tāpēc šeit ir izveidojies kā ezers, un vietējie šo sauc par Kauņas jūru. Nedaudz jāpiepelnās. Kaut kāda naudiņa jāpiepelna, lai tiktu apakaļ, lai benzīnam pietiek. Esam visu iztērējuši, esam visu noēkuši pa lielam. Paldies par lieliskajām pusdienām. Bija ļoti garšīgas zivs un, protams, arī saldais. Tagad gaidām man vienu draugu, jaunības draugu un arī sportistu, ar ko kopā esam ļoti ilgus gadus trenējušies. Viņš teica, ka piebrauks aprunāties un pēc tam kāpjam busiņā un dodamies uz botānisko dārzu. Priet! Priet! Привет. Čau, Ramonīte! Čau! Чао, какая большая уже. Да. Отлично. Kā es teicu, satikām manu labu draugu Ramunas. Viņu Lietuvā, protams, visi pazīst, bet Latvijā jau lēnām viņu arī sāk pazīt, jo viņš vadīja vienu boksa akadēmiju, viņš bija no Lietuvas komandas. Bet mēs viņu kopā esam jau trenējušies un dzīvojuši vienās treniņu nometnēs ļoti sen apakaļ, 20-25 gadu apakaļ. Un viņš ir arī vairāk olimpisko spēļu dalībnieks un Eiropas un pasaules čempionātu godalgoto medaļu ieguvējs. Tā kā viņš mums ir ļoti populārs cilvēks šeit Lietuvā, bet viņš ir arī ļoti foršs, labs draugs. Mēs esam ar viņu arī īstenībā kopā uzfilmējuši kopā ar Leldi viens recepšu raidījums. Pomniš? Īstenībā tas recepšu raidījums bija tāds sākums tam raidījumam, ko pēc tam mēs taisījām kopā ar Leldi, saucās Gatavo ar smaidu. Bet mums tagad ir minūtes 15-20 ir brīvs, kamēr neaizbraucam uz botānisko dārzu, lai mēs varētu aprunāties, jo tik bieži mums dzīvē nesanāk satikties. Pēc pusdienām ir vajadzīga neliela pastaiga, un kur nu vēl labāk, ja ne botāniskajā dārzā. Es redzēju kaut kā tik daudz rozes vienā vietā. Varbūt. Un tik daudz krāsas. Ko? Nezini? Padomā, mums mājās arī ir daudz rozes, bet ne tik daudz. Šis dārzs ir 100 gadus vecs. Iedomājieties, ja jūs tagad izdomājat, es gribu savu dārzu, tad reāli savākt katru augu, katru stādu, iestādīt, viņus laistīt, pa viņiem rūpēties. Īstenībā tas ir reālākais. Ar to vien ir jānodarbojās, lai visu šito varētu apkopt. Es nezinu, cik cilvēki šādu dārzu apkopē, bet tas nav viegli. Viens ir, ka tas dzīvo dabā, par to neviens neko nekop, bet otrs ir, ka tev visu laiku par to jārūpējas. Šādu koku mēs redzam pirmo reizi.
Viņš ir ļoti milzīgs. Un izrādās, tas ir tulpju koks. Šeit ir pumpuri, un te jau tās atvērušās tulpītes ir. Un viņām ir interesanta smarža, un neierasti kokam man atgādina tā kā kaut kādu tropiskos augļus. Dažu minūšu attālumā no botāniskā dārza ir skatu laukums, no kura paveras skaista ainava uz pilsētu. Un no šīs vietas ir iespējams ar senu funikulieri nokļūt lejā līdz pat upei. This is the church, not the big one. From the bridge is to the left, the church is. This one. Yeah, and this is cathedral. Ir pienācis noslēdzošais vakars šajā lieliskajā pilsētā Kaunijā, un esam aizvadījuši 3 lieliskas un piedzīvojumiem bagātas dienas. Un, protams, katram no mums ir kaut kas, kas vairāk ir palicis atmiņā un kas ir visvairāk paticis. Un droši vien man būs visvairāk paticis tas dzīvnieku muzejs, jo tik lielu kolekciju, kā šajā muzejā līdz šim es nebiju saticis. Un tas tiešām būs tāds, ko es esmu ļoti priecīgs, ka arī mani bērni tur pabija, ka viņi redzēja šo lielo muzeju ar lielajiem daudzajiem dzīvniekiem un kukaiņiem. Un es domāju, arī jūsu bērniem šis muzejs būs noteikti interesants. Man patika Kaunas pilsēta kā tāda, man tā patīkami pārsteidza, un es viņā ļoti organiski iejutos. Un man ļoti patika, ka mēs dzīvojām viesnīcā, kas ir pie pašas gājēju ielas. Līdz ar to mēs visu iztaigājām ar kājām, visus muzejus, visus apskates objektus, jo pilsēta ir ļoti kompakta. Un, Rodrigo, kas tev patika? Man patika visvairāk Uno parks, jo es ilgi neesmu bijis tādā parkā. Latvijā jūs jau droši vien visi zināt, tur ir Tērvetes parkā ļoti līdzīgs nekā Uno parks. Un, Vienkārši tev patika Uno parks, jā? Jā. Žēl tikai, kad mums iztraucēja lietus. Ja nebūtu iztraucējis lietus, tad Rodrigo droši vien būtu izgājis visas trases. Jā? Jā. Man ļoti patika baznīcas, jo mēs bijām 2 baznīcās, un viena bija tāda gaiša, un otra bija tumša. Un ļoti skaisti bija visi tie zīmējumi uz sienām un uz griestiem. Kā jau jūs skatītāji redzat, katram ir kaut kas vairāk paticis un palicis atmiņā. Tā kā es domāju, ja jūs kā ģimene brauksiet uz šejieni, noteikti katrs atradīs kaut ko sev piemērot un kaut ko sev, kas šeit paliks atmiņā. Un noteikti būs daudz, kas jums izzinošs. Un kā jau Lelde teica, šeit viss ir ļoti kompakti un šeit viss ir uz vietas. Tā kā arī jums iesakam dzīvot noteikti pilsētas centrā. Jūs vakarā varēsiet iznākt ārā, aiziet uz dažādiem muzejiem. Un arī mums šis bija rekords 2 dienu, 3 dienu laikā, cik daudzos mēs muzejos bijām pabijuši līdz šim. Droši vien, ka mēs gada laikā iespējams tik daudzos muzejos. Tātad vēlreiz sakam, Kauni mums ļoti patika. Mēs iesakam arī jums atbraukt uz šo Kaunu, padzīvot 3-4 dienas. Arī īstenībā pietikt pat 2. Tā kā tiekamies jaunos ceļojumos, jaunos piedzīvojumos un ceram, ka mēs redzēsim arī bildēs un video kādos sociālajos tīklos jūsu piedzīvojums no šīs skaistās pilsētas Kaunas. Atā! Atā!